tur dari? Izvēlos dienas pareizo krāsu, lai saule cauri nespīd. Liecies mierā. Cilvēki grib zināt, kā noķert lielās līdakas. Šitas te kapteinis Holms ir uzspridzinājis internetu ar savām lielajām līdakām. Viņš viņus tikai ķer. Un šodien es viņu esmu pieķēris darbībā, un viņš izstāstīs visu, ko zina. Tā būs? Tā būs. Tā būs. Tā kā, draugi, mīļie, skatāmies. Šodien uztaisīsim paplašinātu turpinājumu iepriekšējām Alūksnes līdakām, par Rīgas līdakām un par līdaku dzīvi. Un kas zina, droši vien, kad arī noķersim kādu zandartu. Varbūt vēl kaut ko. Kapteinis Holms gatavs startam. Mēs esam atbraukuši Rīgā Zinām ezeru, Īšu ezeru. Un pirms mēs sāksim pelāģisko copi, iziešu cauri soļiem, varbūt tās, kas ir jādara, sāk gatavojoties pelāģiskajai copē. Tātad pirmais, ko mēs darām, es parasti ielaižu iekšā rotatoru un paskatos, kāds leņķis, vai nav kaut kas sagrozījies. Jo ir svarīgs ir precīzs metiens, tāpēc vienmēr sākumā ir svarīgi pārbaudīt, lai rotators un tā kāja pareizi. Rotators mums ir lielisks palīgs ikdienā, es vajag kādu 40% efektivitāti dod, jo tev, kad jāgroza, tad bez viņa nekādi, es teiktu. Otrā lieta, vienmēr braucot uz lielām zivīm, lai nav jāklausās stāst, kā zivs ir aizgājuši, ir jāuzliek uzreiz ārā uztaramais tīkliņš. Un noliktam tādā vietā, kur viņam ātri var tikt klāt. Es savā laivā viņu lieku uz motoru. Trešā lieta, kas ir ļoti svarīgi ķerot lielās zivis, stangas vienmēr jātur pa rokai, lai ātri var tikt klāt un izņemt māneklam. Un, kas ir svarīgi, lielām zīmīm ir svarīgi, lai tās stangas ir stipras, lai ir spēks, ar ko saņemt. Un šitās es esmu atradis, ir ļoti labas stangas. Nu tā. Jābūt ir jaudīgām un lai var saķert un ar spēku izvilkt ārā, īpaši lielām līdakām. Trešā lieta. Priekš manis, kas vēl svarīgi ir, tas varbūt neatiecās uz pārējiem. Šeit tiek veikti pieraksti, katreiz, kad zivs tiek nomarķēti, parasti jau nākošais pistoles numurs, pirms mēs šaujam, jau ir ierakstīts tabulā. Tā, lai tajā brīdī, kad tu šauji, viss ātri izdarīts un nav jāskatās, kāds ir bijis tas numurs. Ļoti svarīgs rīks priekš manīm. Bio ar marķierīši. Bez viņiem nekas nenotiek. Nav jēga braukt copēt, ja nevar nočupot nevienu zivu. Nu jā? Es zinu. Tā ir tukšā reize, ja tu aizbrauc copēt un neesi nevienu zivu nošāvs. Un ja vēl trāpās, kas ir noķer, tad arī tā. Nu jā, forši, ka noķer. Bet visu laiku cer, ka būs jauna zivs bez čipa. Bet tas resurss tomēr Rīgā nav tik liels. To mēs šogad esam pamanījuši. Ir nočipots diezgan daudz zivis. Kopā tūlīt būs ap 40 līdakām. Nu jau gandrīz katru reizi viena vai divas līdakas, ganoties pa vienu teritoriju, tiek noķerts atkārtoti. Kas rada zināmas bažas, cik tad daudz tās līdakas ir Rīgas teritorijā. Pirms sākam akšķirēt, parasti es izvēlos pāris mānekļus. Kā jūs redzat, krāsas ir dažādas, bet lielākā atšķirība ir viņu izmēram un svaram. Sākot no kaut kādiem 11 gramiņiem, reizēm pat zem 10 gramiem ar mazāku māneklīti, līdz tādam ātram māneklim ar 3-5 gramiem. Un tas, kas vēl man ir uz kāta virsū, tad, protams, man ir arī Big Bite māneklis, ka vispār, kas ir mans absolūts pēdējo divus, var teikt, sezonu favorīts lielo līdaku ķeršanā, Westin Bultīs. Šeit var redzēt, kā es esmu viņu apsvarojis. Kāds teikt, droši vien vai līdaki ņem uz tādu, piemēram, ja tāds kaut kas karājās, ka nav baigi smuki. Viņi taču var pateikt droši, ka viņi nepēta ne to atsvarojumu, ne arī viņi pēta, vai tur ir fluorkarbons, vai arī kaut kāda sakaba galā, lielāka vai mazāka. Tas vispār ir sekundāri un tas vispār nespēlē nekādu lomu. Galvenais ir zivu dabūt, mānekli dabūt pie zivs un pareizi izsvarot viņu, lai viņi pat iespējas ātrāk pie viņas nokrīt un arī neizkrīt cauri tai zivī, ja zivs ir diezgan sekla. Tāpēc mēs izmantojam dažādus svarus, dažādām vajadzībām. Daudz jautājumu nāk par astēm, kāpēc ir šitādas astes un vai tādas astes. Tad ir viena būtiska nianse pelāģiskā copē. Šīs astes, kas ir tās V saucamās astes, grimst daudz ātrāk nekā šāda tipa astes. Kādreiz, ka vajag uzmest ātrāk mānekli, un lai viņš plus mīnus ok spēlē, viņu patrinot pie deguna, tad tas tā V aste ir
Ļoti labi. Tātad, lai var ātri strādāt, tad visi mānekļi stāv pa rokai un jāvar ļoti ātri viņus nomainīt. Ja tu redzi, ka zivs atrodas 2 metros, tad vajag, piemēram, varbūt vieglāk mānekli uzlikt, kurš labāk sēž, kuram ir lielāka pretestība. Vai arī, teiksim, ka tu redzi, ka pēkšņi zivs ļoti ātri kustās un iet pa dziļumu, tad uzlikt pēkšņi 32 gramus, lai viņam ir ātri viņai tik klāt. Mēs tagad ļoti labi varam redzēt to stāstu, kāds tur bija kaut kādi 5 gadu atpakaļ, kad sāk ķert lieliem mānekļiem. Tad, kad tai līdekai to mānekli vajag lielu, to var tagad ļoti labi novērot, vai ne? Jā. Kad šitādi te uzmetot, lielā līdeka var arī nepamanīt. Jā. Viņi var izrādīt interesi, piemēram, pa tādu vai vispār nenorēģēt un uzmet viņai big bite un viņi paņem. Ir arī bijis, ka ir jāsamazina izmērs. Viņam uzmet pa lielu tai zivī, varbūt tās līdeki kaut kāda 80 centimetrīga, viņi nav super badā, uzmet viņai bišķi mazāk, viņi ņem. Parasti jau ar pirmo reizi tas ir skaidrs, cik zivs ir agresīvi, to var ļoti labi ekrānā novērot. Un cerams, šodien arī paskatīsimies. Cik var čipot tās līdekas? Cik tu čipos? Kaspar? Jā, jautājumu. Cik tu gribi sačipot? Tu gribi visas līdekas? Jā, visām jābūt noķertām vismaz vienu reizi. Tāds ir mērķis. Tas ir tavs mērķis. Tas ir joks, protams, bet gribētos sačipot tālu daudz. Daudz, jā. Nevarētu teikt, ka es gribētu visas zivs noķert, bet jā, pēc iespējas vairāk, jo labāk. Šogad, starp citu, noķertas no maija, tik dražīgs maijs kā šitā šogad nav bijis, man liekas, pēdējos gadus. Un jāsaka, arī mūsu iemiņš pa pēdējiem 3 gadiem ir gājuši augšā vai uz labo pusi. Un šogad no kaut kāda 6. maija, kad es sāku līdeku copi līdz šai dienai, pa kaut kādām 10-12 reizēm ir noķertas 38 līdekas nomarķētas, plus 11 gadījumi ir, kad līdekas ir noķertas atkārtoti. Tas nozīmē, ka mums ir kopā 50 māmas noķertas pa lielam pa maiju te Rīgas teritorijā. Gan man laivā ir bijuši pašam lielākā daļa arī no tām čipotajām atkārtot izdevies noķert, gan arī sačipotās pie 40 gabalām. Tu gribi teikt, no 30 līdekām 11 ir noķertas vēlreiz? Bišķi vairāk, 30%. Jā. Tā tas resurss tāpēc arī ir. Tāpēc ir vērts čipot, lai saprast, cik mums ir tās daudz tās līdekas. Un gidējot, arī šogad ir sanācis pāris cilvēkus, ir sanācis arī ar viņiem noķert, atkārtot tās līdekas. Un jāpiezīmē, ka cilvēki ir diezgan lielā šokā, ka pa vakaru aizbrauc noķert 3-4 lielās māmas un 1 vai 2 trāpās ar čipu, kuras ir nočipotas šogad pa lielam. Un tie stāsti ir, ka mums ir, protams, arī vairāki tādi interesanti. Un viens no tiem galvenajiem interesantiem stāstiem ir, ka mēs pagājušā gadā nomarķējām līdeku Juglā. Tad bija 1,10 m gara līdeka vai 1,9 m. Un šogad mēs esam viņu noķēruši 3 reizes vēl. Tas nozīmē, ka šī līdeka ir kopā noķertas 4 reizes. Super. Lēžam, šitā līdeka ir noķerta, kā redzams, pirms gada, 20. jūnijā, cik pēc pierakstiem. Un noķerta vēl pirms 2 dienām. Noķēru viņu es un tagad noķēru Armands. 3 reizes. Mums jau draudzina. Mēs viņu varam kaut kā nosaukt jau. Redzi kā iet. Ja viņas laid vaļā, tad viņam viss kārtībā ir. Super. Bet vēl pēc nedēļas vai pusotras gidējot ar mani kopā tajā pašā teritorijā, viņi noķēra 3, 5, 0, 5, 7 noķerta 4. reizi. Šitai ir vārdiņš jau iedots. Nosauksim viņu pa Grietiņu. Grietiņu, jā? Jā, Grietiņu. Davai. Laižam vaļā. Un interesantākais ir tas, ka šī līdeka visas reizes izcēlās ar super agresīvu uzvedību. Pirmo reizi, kas viņu noķēra pirms gada, viņi man aptinās ap šito rotatoru un ap aipilotu un vēl ap motoru, man liekas. Man tāds vispār nekas nebija bijis. Es toreiz viņu bija ļoti labi paņēmusi, mierīgā garā attaisīja vispār spolu vaļā, izlaidu viņu 50 metrus, lēnām atpiņķerēju un izvilku. Un 2. reizi un 3. kad mēs viņu ķērām, viņi bija tik agresīvi, ka viņi bija vispār grūti paņemt un nobilst. Tur jau video var redzēt, es arī tā, kad es viņu ķēru, es domāju, ka tas ir kaut kāds vēl pirmkārt lielāks monstrus, un tad viņi arī dālējās un trakoja. Tā ir pilnīgi nenormāla līdeka. Tā kā ļoti agresīva līdeka, un tas man arī vispār tā kā vedina uz domu, ka
katrai zivī kaut kāds savs raksturs īstenībā. Nu, šeit izzīmēs viņi tiešām izteikti agresīvi līdekļi, un arī tie ņēmieni, cik es atceros pēc Active Target, bija momentāni. Tu atceries arī trešā reizē, kā pielaid mānekli klāt, momentāns ņēmiens. Ceturtā reizē bija tieši tāpat, vilk garām, kas ir? Un galā. Var uzreiz pieskārties pie tā gadījuma, kad cilvēki domā, ka tagad tās zivis sadurstu kaut ko un viņas tur neizdzīvo. Nu, protams, ir kaut kāds procents, kas neizdzīvo. Un šogad mums ir sanāk, kad ir viens gadījums pārliecinošs, kur līdekļa tomēr nav izdzīvojusi. Kas starp citu bija noķerta klasikā, nevis no bedres izvilkta. Jo viņa pēc tam ar čipu tika atrasta mirusi. Turpat kaut kā. 4 dienas vēlāk bija bišķiņi uz ezeru otru galu bija atraduši un pazīstam makšķernieki mums arī atsūtīja uzreiz, par ko viņiem liels paldies. Ja jūs redzat beigtu zivi, es zinu, ka neviens negrib braukt klāt un skatīties, kas tā pa zivi, bet ja vērts varbūt piebraukt un ja redz kaut kāds čipiņš iekšā, tad, protams, mums ir tā informācija ļoti vērtīga no zinātniskā viedokļa. Es domāju, ka mēs arī varētu būt, ka sapratām, kāpēc viņa aizgāja bojā, ja nekādas traumas viņai nebija. Bet bija problēma tāda, ka mēs viņu ievilkām tīkliņā, viņas baigi sāka tur kūļāties, un viņai žaunas saspiedās. Kamēr mēs tur ņēmāmies acīm redzot, viņa vienkārši nosmaka. Jo viņa galīgi nevarēja, viņa jau švaki gāja prom. Jā, viņa principā negribēja iet prom, bet interesanti tas, ka mēs viņu atgaisojām, viņa atžirga ar atgaisošanu, viņai pūslis atbrīvojās, teiksim, brīvāk. Un mēs viņu pavilkām arī pūdeni ar aipilotu, braucām uz priekšu, respektīvi, lai skābekli iedabūtu žaunās iekšā, un viņa aizpeldēja. Mēs turpinājām mētāt, un pēc kaut kādām 15 minūtēm kaut kas tā kā uzpeldēja un aizgāja lejā. Armans pilnīgi sabijās, viņš domāja, kas tas delfīns kaut kāds. Un tā bija šī zivs, un tā jau bija tā sajūta, ka kaut kas labi īsti nav. Redz, pagāja pāris dienas, un viņi atrada, diemžēl, beigt. Jā. Tā kā izskatās, ka tās traumas, kas ir gūtas, tur sadurtas, saplēstas, tas līdekai nemaz nav tik būtiski, ja viņai tur gluži nav acis izdurtas, bet savukārt tāds, ka viņa redzēja nosmakusi, un ka viņa nedabūja brīvi kustēties un elpot, tas viņai nācis pa sliktu. Labi, Kaspar, klausies, parādi kaut kādas zivtiņu. Tagad jau, protams, kad viss jau bija maijā, tagad rekur jau ir līgo, jau papardziedz jāmeklē ir. Zandari tikai ķerās, jau līdekļi ir tikai zālēs. Jā, labi, bet kādu jau atradīs. Varbūt, kad ir aizbrauks uz tām zālēm. Nāk tā, kad pamatā pelaģijā jau ķeram pa bedrēm. Un dati rāda, ka tās līdekļas noķer plus mīnus vienā tajā pašā vietā. Kaspars ir atklājis, ka viņas arī dzīvo savās mājiņās. Tā bedrē ir vēl mājiņa, tieši kur viņi lokāli dzīvo, sanāk tā kā dzīvnieks, vai ne? Tieši tā. Katrā bedrē, man liekas, var atrast kādu interesantu vietu, vai tas ir kaut kāds koks, kaut kāda akmeņi, vai tur vēl kaut kāda būgruža, vai vēl kaut kas tur vēsturiski. Vienalga, kas tas varētu būt. Un ir līdeklis, kas uzturās konstanti pie tām vietām. Ir bijis vairāk kārtība, ka piebrauc vienā vietā, un no tās vietas izstartē ārā viena un tā pati līdekļa. Man ir bijis gadījums, kad es noķēru atkārtot savu līdekli tieši tajā pašā mājiņā un tajā pašā teritorijā. Un vēl ir interesantākais tas, ka nevienmēr to līdekli tur var redzēt. Cilvēki prasa, vai var eholotē redzēt sānskatā, visiem patīk, vai var pārbraukt uz sānskatu pāri un tagad apskatīties, jā, ka tur tajos akmeņos sēž tā līdekļa. Ļoti bieži ir tā, ka zivs sēž iekšā tā tajās savās lietnī, ka tu neredzi ne ar vienu eholoti, pat arī ar laivu eholoti. Un vienīgā metode, kā pārbaudīt, un tā ir vislabākā metode īstenībā, ir vienkārši metot. Un ar targetu metot skatoties, var arī nokontrolēt, pāriet pāri tai vietai un var redzēt, kā tā līdekļa paceļās no nekurienes principā augšā un paņem. Tāpēc bieži ir tā, ka ir laba vieta, un jums tiešām ir kaut kāda super vieta, jūs neredzat neko eholotē, tas neko nenozīmē. Vienmēr tajā labā vietā vajag uzmest. Tā zivs arī var pienākt tajā vietā, viņa varbūt tā, ka viņa nesēž konkrētajā brīdī, bet jūs mētājat, viņa pienāk. Bet principā, ja zivs ir mājiņā un viņa ir aktīva, viņa paņems jums uzreiz. Tāpēc arī Krievijā palā vienmēr viņi ķer tādās interesantās vietās, kur ir kaut kādi koki, vēl kaut kas, un viņi no tā mājiņā vienmēr izķeksēt ir pāris labas līdekļus. Tāpat arī Latvijā. Man likās, ir. Kas tad notiek? Tieši domāju, ka seklāk jāpalēž.
Tu taču uz dūlo tur vienkārši iemet. Jā, un šitā neliela, jā. Redzēju, ka ir akmeņi palaid, vispār neko neredzēju, pat pazaudēju māniku. Nu, Ja apsveic. paliek siltāks ūdens, jau zivs iet seklāk. Tu gribi teikt, ka tu uz dūlo iemet kaut kur tur? Jā, es iemetu kaut kur tur kantu, kur bija akmeņi vienkārši. Nu, jā. Bet tā jau arī ir. Tas, kas ir labs makšķernieks, ķers ar visiem aparātiem, ar vai bez. Nu, Un kurš neķer pirms tam? kas neķer bez aktīvu target, tas neķers arī ar. Jau pastiet, kas man notika. Mans bezetskabarga stingeris pārplīs. Es tieši domāju, ka jāpārsienās. Nu, labi, ka nenotika lielo zivi. Parādīšu, ka uzlikt stingeri. Un šitā ir tāds standarts. Šitais tā jau ir priekš pelāģijas, tā ir ļoti maz zivs, bet šitais bija pa pusē klasikā, varētu teikt. Nu, tā ātri varam piemērīt uz ātru aci. Cik tad ir? Nu jā, šitā maziņa, 69. Kas ir svarīgi, es domāju, cimdiņš. Bieži gribās tur ātri visu izdarīt, bet tomēr ir svarīgi, lai cimds ir rokā ņemot līdekus. Nu, ik pa laikam tomēr redzam internetā, man arī pašam gadies, kad zivs varbūt, ja tu esi labi arī paņēmis, tu varbūt tās, ka netrābi gluži zobos viņai, bet arī tām žaunām, ja viņi sāk griezties, tad viņi var izdarīt diezgan liels traumas uz pirksti. Nu, ot. Tāpēc līdeku vienmēr turam šitā pie maliņas, lai zem žaunām, lai tur neiet kaut kur pirkstos, zobos, bet tā maliņā. Operators grib līdeku. Nodoklis. Operatora nodoklis. Interesanti, ka viņas atkarībā no apstākļiem vai no ūdens temperatūras bieži vien ir. Citreiz viņas ir iekšā bedrē, citreiz viņas ir ārā. Tā kā par parasto klasisko Big Bite arī nevar aizmirst. Šoreiz, kad tev bija redzēja kaut kādas akmeņus, droši vien, kad un vienkārši laida un bija. Ja ir viena, tad jābūt vēl. Tagad vasarā iesilstot, bedrē aizvien mazākas zivs, arī mazās līdekas saka parādīties. Maijā, principā, mazās līdekas vispār bedrēs nav. Runa ir tikai par lielām līdekām, un tas ir tāda mazā nozīmē 78, 75 cm. Tās ir mazākās. Principā, normāls līdekas bedrēs ir no 90 cm. Vidējais izmērs, starp citu, šogad no tām 40 līdekām, cik tur pāri nočipot, ir 96 cm. Ārprāt. Average. Ārprāt. Kā tu mēs tā? Nav trāpīt. Apgriezās, Armandam nāk līdzi. Viņš kaut ko krīt, Nē, tev krīt, jā, bet viņš nāk. Ir. Ir labs zandartiņš. Tas ir zandarts. Jā, bet viņš jau nemaz nav maziņš, klausās. Nu, tāds būs 70. Mēs tagad bišķiņu uzslīdējām virsū, tāpēc, kur ir? Oju. Tas ir liels. Nu, Tas jau bija paredzēts. nu šitas te nebūs pānai, šitas būs čipam, šis ir pa liela. Bišķiņu viņam ir, tur tajā mutē ir kuņģīt. Šis ir liels. 78 centimetri. Šausi? Šitas noteikti dabūs čipu, šitādas mēs neēdām. Ēdam no 65 un zemāk. Fiks, viņam tur ir drusku. Viss. 3, 5, 3, 8, 9. Laižam mājās. Es teicu, ka apšlikstīs. Šitas līdeku raidījums būs pārvērties pa zandarta raidījumu. Nu, tas vēl nav zvanīts, bet es domāju, ka šodien būs gan zandarta, gan līdeks. Nu, ot. Tagad mēs veicam pierakstus. Es zinu, ka bija 3, 5, 3, 8, 9. Zandarts, ķīšazars, zars, koda nosaukums. Tā šodien kurš datumīgs mums ir? Kas tad to lai zina? Pirms jāņem mēs ķeram. 17.06. Bēdris kopējais dziļums
Viņš mums bija 8 metros. 8, nu 8, 6 viņa gāja kad. Jā, viņš ir salīdzinoši sekli bija. 8 un kopējais dziļums ir te 14. Nu, svars, cik tu dod šitādam? Nu, grūts jautājums. Nu, kad 3 kg. 3-4 šis tēmē. 3,5. Jā, Vairāk nebija, es domāju. 3,5 kg varbūt 4. Jā. Ko es te sajautu? Garums viņam bija cik 8,8. Un dziļums bija no 8, 14. Atgaisošana neveicām. Un bija trauma, nedaudz asins nāca. Asiņoja. Jā. Žauna. Viņam tā nebija žaunā, viņam sāķis bija tā kā augšā drusku tur iedūries. Nu, drusku tas asins nāca. Nu, te jau arī ir tā visa tā lieta, ne jau par to, kad obligāti, kad jāsaprot, ka visās zīves tagad izdzīvos. Bet veicot šos pierakstus un visu fiksējot apstākļus, mēs arī saprotam pēc tam, kādas traumas nu, tā kā ir dzīvo, nu, pēc kurām izdzīvo un pēc kurām nē. Tas jau ir tāds process, tas nav tikai izklaide, bet nu, reāli gadiem mēs savāksim daudz informācijas par zīvīm, reāli. Nebūs jāzīlē, bet būs fakti pierādām. Un tā. Nu jā, nu viņam bišķiņa asins tecēja. Tad žauns bija vesels, tāpēc mēs viņu laidām vaļā. Vajag līdekļi īstenībā, mēs tagad ir žaņi. Protams, mums žaņas nevajag. Zandarts pie gruntītes. Nu, Augstāk. Virs. nevar saprast. Virs. Sagriezās, nāk. Liels ir tā. Jā. Bremses ir. Nāk zandarts. Ir. Tātad to lēnām tas no dziļuma. Jā, tas tā. Nu kā tad tas tā tagad būs? Mēs esam zandarts atbraukuši ķert pie līdekļa. Nu paķer gan to, nu galvenais jau laiku pavadīt labi. Nu, Es domāju, skatītājiem patiks arī labs zandartiņš nekad. Ui, kas tad tam ir paskaties? Oho, Tas ir kaut kāds vispār. tas ir cieti. Tam tak ir... Tas ir smagi cietis, pasties, kāds šitas ir interesants. Klausies, kas mums te ir noticis. Viņam šitas nabaks ir galīgi cieti. Pilnīgi caurums, redzi? Atpēc, šitādi arī neesmu redzējis. Viņam ir šis saknābāts šausmīgi. Ot jautājums, kas tādu traumu var iztaisīt? Putns, redzi, viņam ir otrā pusē tas pats. Šis ir mazāks. Nu, es domāju, ka viņam jau nekas nekaiš. Es domāju, ka šajā gadījumā mēs viņu varētu arī paņemt. Jo viņš jau tomēr izstāst tāds, ka te var būt visādi. Varbūt, ka beigās viņam būs infekcijas kaut kādas un tad nebūs vairs viņš tik labs. Tā kā es domāju, ka šito, viņš arī nav baigi liels. Acis redz izsprāgt, nav baigākā dziļuma. Tik sanāk 14 metrām. Un tāds. Nāk. Tam nav īsti ņēmiens, var redzēt. Bet viņš tomēr tāds iztakojās. Nometās, jā, bet nav. Kaut kas nepatika. Nāk vēlreiz. Nē, nav, viņš nav. Bet viņš redz, cik aktīvi peld. Jā, īsti viņam nebija līdz galam. Nu, tam zandartam ir svarīgi to dienas pareizo krāsu atrast. Mainiet tās krāsas. Pamainiet vēl. Pavadu vajag noņemt. Viņš droši vien, kad labi saulē redz visu, tagad droši vien, ka tur titāna pavada. Krāsa varbūt nav pareizā īstā. Mainiet. Kaspar, bet stāstīt muļķības cilvēkiem. Nu labi, kā ir īstenībā? Tā zivs, kas grib ņemt, un tas arī klasiskajā copē, ko vienmēr es esmu teicis. Viņi nepēta ne jūs mānekli, ne karabīni, ne tur kādu auku vai vēl kaut ko. Un, ja tu viņi ir piemet viņai klasikā, tur mētādus līdekļu, ko, ja viņi gribēs ņemt, viņi paņems. Viņai vai nu varbūt pa lielu tas māneklis, vai pa mazu, vai pa ātru, vai vēl kaut kas. Bet ņēmēji zivs paņems, tāpēc nav jēga mainīt tur tagad kaut kādas 10 gumijas un to pārbaudīt šo zivu konkrēto. Tagad zivs izteikti tikai pie kantiem. Ūdens beidzot iesilst. Papardziedz drīz jāmeklē. Tāpēc
Tāpēc zivs arī lien tuvāk kantīm, zālēm. Nu, jo tur dzīvo vispārējā, kas viņu interesē. Varības ķēde. Ko lūdzu? Ir? Nē, tur kaut liekas pie kants tur sēdēja kaut kas. Nu jā, pie kants. Agrāk, kad nebija iespējas redzēt zem ūdens, tad es tā bieži domāju arī, kā tās lielās zivs savā starpā sadzīvo. Un man ir vairākas reizes izdevies arī redzēt, kā piemēram zandarts ar līda kopā sapelda. Pagājušajā dienā man bija tāds unikāls gadījums rudenī arī, kad bija liela līdeka, kur nereaģēja vispār. Un viņai klāt piepeldēja zandarts no apakšas. Piepeldēja, sapeldēja kopā, viņas tā abas tiešām nostājās. Un te vēl cilvēki arī prasa, vai es tā target var redzēt, kāds izstās zandarts un kāda izstās līdeka. Es domāju, ka šajā video konkrēti var redzēt, kāds izstās zandarts un kāda ir līdeka, jo līdeka ir augšpusē un zandarts ir apakšpusē. Nu, neviena no otras no tām zivīm negribēja ķerties, bet viņa liela izmēra zivs var mierīgi kopā pastāvēt. Sāmas gan es neesmu kopā redzējis ar citām zivīm, es esmu gan redzējis, ka sāma lien klāt zandartiem, un tad tas zandarts aizmūk projām. Nu, tādiem ēdamā izmēra zandartiem, tas līdz 60 centimetriem. Tā es esmu redzējis, ka pieiet klāt un aizpelda. Par medībām arī, kas ir interesanti novērot, kā tās zivs uzbrūk. Un galvenais jau viņas īstenībā tā galvenā atziņa, tāda arī kāda bija tā mūsu saprašana, ka viņas vienmēr nāk praktiski no apakšas. Ja ir ļoti aktīva zivs, tad viņi varbūt skrien lejā, bet principā gan līdekai, gan zandartē viņi uzbrūk uz augšu un arī tāpat samam. Un viņai arī redzamība ir tā kā uz augšu. Rudenī ļoti labi var novērot, kā līdeka lien apakšā. Zem brekšiem, kas stāv atsevišķi pa vienam kaut kur ūdenī vai pličiem, tad var redzēt, viņi piepelda klāt pie viena, paskatās uz viņu, negrib aizpeld projām. Vai piepelda pie viena klāt, tas sabīstās, aizpeld viņu neko. Nu, ir arī kāda redzēt, ka viņi piepelda un paņem. Ir bijuši arī gadījumi, kad viņi piepelda klāt, stāv ilgi skatās uz zivi un tu iekrīti savu mānekli tās zivs vietā un viņi uzbruk tavam māneklim. Ir arī bijuši gadījumi, ka tavs māneklis iekrīt blakām, bet viņi nereaģē, jo viņi nofokusēsies uz vienu konkrētu zivi. Tas arī īstenībā starp citu novērot. Tā kā jā, tās medības principā notiek no apakšas, tāpēc arī ļoti svarīgi arī klasiskajā makšķerēšanā, piemēram, nepārsvarot tev mānekli. Ja līdeka gribēs, viņi paņems, protams, ļoti aktīvi arī tur pa zānekli, kas iet varbūt pa zemi. Principā viņai vajag, lai tomēr iet virs galvas, un tad viņi var izšauties un paņemt. Jo ņēmējs ir, viņš ļoti, viņa uzvedība atšķirās no tā, kas negrib ņemt. Vēl šitam gribēju piebilst, kad arī mēs varam novērot to, ka baigā atšķirība ir to, kāds ūdens ir caurspīdīgs vai necaurspīdīgs. Piemēram, alūksnē mēs redzam, ka to jau tā kā visi ķerot klasikā arī saprot, ka viņi tur mierīgi 7 metrus izskrien. Un šeit Ķīšezerā, kur ir ūdens brūns, nekas tāds nav novērots. Ļoti reti pavasarī, kad ir tīrāks ūdens vai rudeni. Ja zivs ir ļoti aktīva, viņi var redzēt, ka viņi pelda pilnīgi tādu, ka viņi ir aktīva gaita. Man ir bijis kādus 4 metrus viņi izskriet var 5. Bet alūksnē, ja salīdzina, tad alūksnē mēs arī tieši šo pavasaru bijām ar tēvu un iemetot mānekli, ejot pa 9 metriem, līdeka no apakšas. Principā, ja viņai apmēram es virs galvas uzbrauc mierīgi pretī tam māneklim, viņai tā redzamība ļoti palielinās. Tas ir gan zandartam, gan līdekai. Tā kā tā ūdens redzamība un dzidrība spēlē ļoti lielu lomu. Tāpēc jau tur tajā tīrajā ūdenī var vienkārši mētāt un līdekas pašas pieskrien klāt. Jā, tā ir. Un man ir vēl viena tāda teorija par to līdekas sānu līniju. Cik daudz zivs ķertas ar pelēģiko šito laivu ķeršanu un aktīvu targetu. Tad pārsvarā Rīgas ūdeņos viņi met, ja viņai tomēr trāpa tuvu degunam. Tādā ziņā, ja tu viņai trāpa sānos aiz muguras un tādi ļoti reti gadījumi, bet principā viņai vajag, lai viņai ir virs acīm tas māneklis. Un tad arī tas jautājums par to sānu līniju, cik te viņa īstenībā jūt. Jo līdeka, kas grib ēst, viņi stāv, piemēram, uz vietas un tu viņai piemet sānos, viņi neņem. Tu piemet viņai kaut kur viņa ir redzeslokā, viņai ir pilnīgi cita. Es domāju, ka mēs vēl daudz uzzināsim par to sānu līniju un to redzamību, kā tas iet kopā. Jo nevar tādu vienu teoriju pilnīgi apgalvot, bet savi novērojumi ir. No ūdens tīrības, no zivs agresivitātes, no ūdens arī konkrētā ūdens tilpnes, arī pa ūdens tilpnēm arī tā zivju uzvedība ļoti atšķirās. Jā. Viņai, acīm redzot, viņai ir kaut kāda jušana viņai ir. Tāpēc, ka tā kā viņa sakal ir galīgi tādā nelabā garstāvoklī, tad citreiz viņas pilnīgi jūt, ka tu uz 8 metriem kaut kur uzmet
Viņai nepatīk, viņa aizpauda projām. Un tomēr viņa tā kā sajūt visu, gan mūsu, gan laivu. Un vēl ko es gribēju piebilst ar citu par šito tramīgumu, tad, piemēram, benzīna motori, kas strādā, viņš tā nemaz nebaida zivis, jo viņš ir vienmērīgi ritmiski skaņa. Novērots, kad netraucē tik ļoti. Savukārt visādi pīkstuļi, grabēšanas, asas skaņas arī motoram priekšā, ja, kad tu pūti kaut ko tur tas baigi nepatīk zivī īstenībā. Bet tāda ritmiska skaņa pilnīgi, Daugavā tur vispār sami nāk augšā uz motoru skaņu tā, ka tikai koku nevajag. Tā kā interesanti. Es dzirdēju, ka tev tāds koks, kur uzdauz pūdeni un suņi sāk gaudot mājās. Vai tad tāds vispār ir? Jā. Tādu koku, ja tu uzsit, tad uzreiz viņš pienāk klāt un tu ar tārgeti viņam uzmet virsū. Bet tāds koks ir tikai tev, dzirdēju. Ir labi. Trāpījums ir nāk līdzi. Baļāviens. Viņu uzsit jau pirms es ieraudzīju. Jā, ekrānā. Vēlreiz. Divreiz. Ekrānā bija vēlāk reāli. Uzreiz momentā. Šodien bija ļoti aktīvs zivs un uzreiz... Milisekundes laika. Es pat viņš ekrānā nespēja vispār parādīt. Bet tuk bija pēc. Tā ir. Bet var redzēt, viņš tālāk negrib īsti skriet. Viņš bišķi paskrēja. Viegli, kā vai nāk, sagriezās. Tā ir lielāka. Jā, nāk. Ir. Uzreiz. Šitā bija aktīva, tad par ko mēs runājām. Šitā ir cita vecība. Šitā uzreiz. Viņa tā kā bija puk. Līdeks ir medībās. Kāds stiprs. Tā ir liela. Ui, stingrīt. Kas tur ir? Tāda baigi lielā jau nav, bet metriņa zem metriņa būs. Tagad jāstās galvenais, vai čipiņš jau nav iekšā. Klausies, man liekas, ka nav. Bet šitā bija laba, šitā bija baigā skrējēja. Bezeskabarga sāķis, kāpēc ir efektīvi. Tik viegli izgāja ārā vispār. Redzat? Bezeskabarga āķīt. Pieturam zīvi. Arī no tīkliņa viņa elementāri viss nonāk nost smuki. Vispār nekāda problēma. Zivi traumē maz un zivs prom neiet. Un pirms kaut ko ņem bildēties ar līdekli, ir svarīgi saprast, ļaut līdekai attālpoties, un lai nav tā, ka viņai ir žauns iespiest iekšā apstīties tīkliņā. Un ka viņai brīvi nav nekur deguns iespiest. Tas ir ļoti svarīgi. Jo, ja saspiež žauns vai viņi ir uzāķējusies, kaut kur varbūt tā, ka viņi neelpo. Un līdekli iet bojā, kaut gan āķi traumas nav vispār nekādas. Tā kā viņi ir tādi dzīvelīgi, tas gan attiecās gan uz līdekli, gan uz zandartu. Tikai tad viņi ņemam laivās bildēšanās uz ātru fotosesiju un mērīšanu. Mēs arī pārbaudām, kā atlaiž zivu, kā viņi uzvedās, teiksim, vai viņi aizpeld normāli. Kā viņi iet apakaļ uz gruntu tur. Jā. Nē, pasies. Diezgan tur aktīvi ņemās. Jau skrien augšā. Ko viņi tik ātri skrien augšā, kas viņai? Apdulus vēl droši vien. Pasies, kādā ātrumā viņi skrien. Jo viņi jau augšā atradās. Jā. Nekur uzgāja augšā. Šitā bija tāda faktiski, ka jūs vienkārši bigbaitu mētāt. Momentā paņemt. Tāpatās tad viņi būtu paņemti, tā viņi paņemtu. Tagad līdeciņa noķerta. Līdeka, ķīsis, 17. 06. Līdeka bija 105. Kāds varētu būt svariņš? Kādi 6 kg varētu, domāju, būt. Jā, maksimums. 6 arī kg.
pārdabīs krēsni arī šoreiz nebija. No apakšā. Nu, viņi bija kādos 3-4 metros. Aptuveni 12. metru gara līdaka ir 6 kg. Varbūt drusku mazāk. 90, tad tā 92 aptuveni 5 kg vai parasti. Žānis. Kam zandart? Vajag zandart? Tev ir Teslas stoks, piemēram. Tur ir zini, cik daudz litijas? Teslas stokā. Teslas mašīnā zini, cik daudz litijas? Tev ir arī litija aķi. Re, kur ir litijas mēre. Un kur viņi aķos smērēt tad? Uz mānekļiem lai viss litijā. Uzreiz. Pagaid, es internetā esmu lasījis, tad citi jau uzpūš to litiju, to smēri virsū, tad viņš ir kaut kādā tādu elektrisko lauku rada ap mānekli. No. Redzi? Baltais, tas ir baltais litijs. Tas jau nav kaut kāds. Jā. Redzi? Jā, nē, šitais ir pilnīgi cita aršana šitāda. Protams. Un ja kas mājās durvis čīks, tad arī iesmērē. Jā, vai kuru ķilku. Tātad mums tikko bija gadījums, ka no akmeņiem iznāca ārā līdeka un apstājās vertikāli. Bet interesanti novērojumi pa pēdējiem 2 gadiem, ko es novēroju, kad ļoti bieži līdekas stāv šādā stāvoklī vertikāli. Viņi stāv tur varbūt gan pie grunts vai augšā, un nav kopsakarība, vai tā līdeka ir tā kā aktīva, kas ņem, vai arī tāda, kas tā kā guļ un vispār nekustās. Un ir līdekas, kurai nolaiž gar degunu, un vai viņi uzreiz izreģē, vai uzsit pa mānekli, vai ir līdekas, kur var stāvēt šādi un pilnībā neņemt. Tikpat labi ar tā līdeka var stāvēt gan normāli taisni, gan šitā, gan arī pilnīgi šitā. Šitā stāvus arī mēs esam arī samas redzējuši, bet līdekām ik pa laikam var redzēt šādu stāvokli. Un ir grūti saprast, kāpēc viņi tieši tādā stāvoklī nostājās. Bija viens tāds gadījums, kad arī uzfilmēts ir, kad līdeka arī stāvēja vertikāli. Pirmo reizi, kad viņai laida ar mānekli, viņa uzsita mazliet pastu un aizšāva garām. Un pēc tam viņa nostājās vēlreiz tāpatās, tieši tādā pašā stāvoklī. Un tad otrais uzmanīgi es viņai novilku virs galvas, paši gar pašām acīm, un te viņa smuki izstartēja un pusceļā paņēma. Tā kā arī interesanti tas, ka ja tās līdekas bišķiņi uzcepē, teiksim, un viņi nedabū nāķi, un tad viņi arī turpina mierīgi var ķert viņu vēlreiz. Tāpēc ir citreiz tā arī klasikā makšķerējot, tu bija copa, tur vēlreiz copa, un tad viņi beigās paņem. Un tas arī atkarājās no tās līdekas agresivitātes, jo viņi ir agresīvāki un vairāk grib ēst, jo viņi pieļauj vairāk, teiksim, ka viņi trāp uz āķi un noiet, tad viņi principā ir iespējams lielāks iespējas vēlreiz noķert. Bet, to, cik agresīvi viņi mētā, jo to mēs nezinām, to mēs varbūt varam ekrānā redzēt pēc tā ātruma, cik viņi ātri uzbrūk vai cik viņi ātri vai pa lielu gabalu norieģē attiecīgi uz mānekli. Kāpēc tu domā, kāpēc viņš tā stāvētu kā svetis? Tā interesanti, ka zivs vienkārši izdomā stāvēt. Kāpēc viņi tā stāv, man nav viedoklis, bet mēs zinām, ka tās līdekas noteikti ne līdekas, gan arī zandari tā kā aizmiega. Principā tās līdekas, zivs vispār nerēģē kā tādas. Iestājās kaut kāda aktīvā stunda, viss notiek, ieslēdzās tumsa, visas zivs apstājās, kā tur stāv šitā, kāda vēl šitā. Pārsvarā jau zivs stāv horizontāli. Es tev varu pateikt, kas tas ir. Tas tev spēlīt uzkārās vienkārši. Tad restartēt vajag. Mamma kārtreģi izrāva ārā vienkārši. Gulēt laiks ir, jā. Tā arī var būt. Johaidī. Tas jau uz Jāņa uguns, kur darāt. Ja domājies, es tas gājis pilnā ātrumā šodien iekšā.
Jā? Tur brauc, jā. Tad viņš ir peldzošs vai viņš ir statisks? Nevar saprast. Pastīsimies. Jūglas ezers ir ļoti bīstams ar tiem kokiem, jo te ir ietek Jūglas upe. No Jūglas upes visu laiku sanes jaunas baļķis, katru gadu ir jaunā vietā koki. Bet ir arī pāris standarta vietas, kur katru gadu tie koki ir vieni un tie paši. Es kur atveru manu copa aplikāciju, skatos, ka jā, redz, kur te ir, jā, šitien te ir koks zem ūdens atzīmēts, koks zem ūdens, koks zem ūdens. Šitas te ir statisks, koks nogrims, te, kur viņš ir pie tās salas. Tad mēs viņu varam arī atzīmēt, varbūt. Bļāņ, šitā ir tumsā laba dāvaniņa īstenībā. Tu iedomājies, tu nāc pa tumsu. Es nezinu, kas šitādā laivai notiek, ka šitāda mustaša visā hodā. Šogad es noķēru savu personīgo līdekas rekordu 117 centimetri, un viņi bija toči tikā tad baļķi. Resnu un tik resnu vēderu es nebiju redzējis. Un interesanti bija tas, ka es tajā visā uztraukumā, kad tas mans personīgais rekords, viņi palaida vaļā un nenosvēra. Domāju, nu kaut kā 14-15 kg, jo viņai vēderā bija toči kaut kāda kā akmeņi sabāzti. Un pēc 3 nedēļām viņi noķēra vēlreiz. Tad viņi varēja nomērīt pie tā garuma. Tad viņi bija 12,5 kg, un viņai vēders jau bija daudz tukšāks. Turšien, tā kā viņi bija pilni, viņai bija sev 14 kg. Tā kā interesanti. Un tad izdevās viņu nočipot, un uzreiz kā noķēra, es jau redzēju, ka ļoti liela viena un tā pati teritorija atkal. Un tā kā tās lielās uz to vienu kaut kāda liela, nu, tāda teritorija ir viens un tās pašas zivis lielās. Nav mums tas resurs ļoti liels, ka brauc un dienā 10-20 lielās māmas ķer. Te tie akmeņi ir? Nē, uz akmeņiem vēl tālu. Sāc no tiem akmeņiem tad brauc. Es apkopoju māju pierakstus, kā tad ir gājis un ar zivīm un kādos dziļumos viņas ir noķertas. Tātad interesanti, ka mājas sākumā bija ļoti augsts mājas, un pirmās līdekas bija tikai vispār ļoti lielā seklumā. Tātad 3 metri, 4 metri. Arī ķerot ar laivu varēja redzēt, ka līdekas dziļāk neiet un zivīm nepatīk, jo bija augsts ūdens. Katru nedēļu noķera tās līdekas, kuras tiks noķertas, kuras tika noķertas, bija aizvien dziļāk un dziļāk. 5 metros, 6. Un māja beigās jau tās zivs arī bija principā noķerams arī uz grunts 8 un 10 metros. Tā kā ūdenim iesilstot līdekas, tas dziļums, kurā viņi atrodas, mainās. Nu, tādā ziņā. Tas nenozīmē, ka viņi māja sākumā nevar iepeldēt lielā dziļumā. Bet, kad paliek siltāks ūdens, tad viņi tipiskāk un vairāk atrodas arī dziļumā. Bet primāri tās līdekas sēž sekumā īstenībā. Tas ir tikai izņēmums, ka viņi iet uz to dziļumu. Ja būtu dziļumā pilns ar bedrēm, tad varētu grozīt un braukt un ķert tās līdekas, bet tās līdekas tajā dziļumā ir ļoti maz. Tā. Klāt ir sauriet. Zandarta laiks, bet zandarta šodien mums neinteresē. Kad iestāsies pirmā tumsiņa, tad līdeks iznāks ārā no zālītēm. Un tad mēs paskatīsimies, vai kāds gribēs ņemt. Sopes garš kopā ar kapteini Holmu. Tūlīt būs. Kur es esmu? Tas ir sams. Jā, sapratu. Sams tas ir. Izķērs pēc līdeka. Re, kur jau viss? Vai, kur tu jau trāpi kaut ko? Nē, viņi prom, jā. Tas ir tas sams. Vai, kur es tu savienošos ar viņu. Skaties. Redzi? Pagaid. Tas ir sams. Līdeka nav tik debila. Nu, viņa izstījās līdekas formā. Nē, bija paredzēts scenārijā, ka būs tā vakar līdeka. Ieraudzīja samu, sarkanas acis paliek un uzreiz dzenās pakaļ. Samu noķert nav viegli. 90% gadījumā. Nē, nāk kaut ko pagaid. Tas ir sams. Sams tas ir vēl viens. Domā? Jā. Nu, nē, nu beidz izstāt. Tas jā, bet tas ir jau augšā, kas tur iet. Tur ir neoplanktons. Tur kaut kas aizmuka. Tā ir lielais sazāns. Mīļie draugi, esiet pacietīgi. Zivs būs. Tūlīt būs. Re, kuri? Nāk jau. Kur ir galva viņam? Nezinu. Uz mums.
Vispār visas zivis ir mirušas, vecīt tie ir Dārgie draugi, zivs ir aizgājuši gulēt. Tās ir karpas. Mēs nerādīsim, kā tu pa karpām mētā. Pastāv, kā es viņā cīt ievakstīšu. Atstāju tikai. Es viņai labi ievakstīšu. Līdek? Jā. Dārgie draugi, zivs bija apsolīta. Ai, tas ir Sams. Vai Līdek? Te patās kaut ko. Tu redzēji ko? Vai leks tūlīt, leks. Jau čips iekšā. Mugurā čips, redzi? Jā. Čips, ir čipos, ja viņus noķers. Ei, tu esi nevēl kārā. Nu, smel. Skatieties, draugi, Līdek ar čipu. Apsveicam. Visu cieņu. Paldies. Kāds numurs? 35 370. Viņa ir noķerta 23. maijā. Un viņai ir pirms tam nākuši asins pa žaunām ārā. Tas ir piefiksēts. Nu? Un zini, cik šitā ir gara, kā tev liekas? Kaut kāds 1,2 m. 102 precīzi. Lūdzu. Lūdzu, pastamies pierakst. Es domāju, daram tā. Es priekš jums, dārgie kungi un dāmas, Nu, nevajag tur pārāk. parādīšu, un tad es viņu laižu vaļā. Šitā var iespējams. Ja? Šitā var. Viss? Jā. Jā, re, kur ir? Iet prom. Nu, viss. Ātra atlaišana. Viņa vēl ātrāk gribēja. Kur ir? Re, kur iet lejā. Re, kur ir? Varam apskatīties. Re, kur šaujās uz gruntīt. Ja zivs smuki pat aizpeld, tad viņai nav nekāda pa lielam problēma. Ja viņi tur sāk kaut kā jocīgi uzvesties, tur grozīties vēl kaut kā, tad tur var būt kaut kā objektīvs ar ūdeni. No. Tas bija labs. Evo. Pat aizskrēja. Vēl gramīla, bret. Griez no. Otrā daļa sākusies. Paņem to sečuku. Pagaid, re, kur sečuku, bret. Kā saka, šis bija tikai sākums. Tūlīt būs nakts un iespējams būs turpinājums. Labu nakti. Skaties, liela. Aidies! Viņa cita zīve izpakās. Pagaid. Jau minūtīt. Es izslēgšu kāds mazs. Re, kur ir? Re, kur viņi ir? Mazs. Kāpēc viņi nepieņēma? Pagaid, ne, Janka, nu. Nē. Re, kur viņi ir? Tā ir laba. Kaut kāds neveselīgs vīdums acīs. Pagaid. Jā, nē. Jāiet gulēt, laikam. Labu nakti. Būs vēl kaut kas? Uz tums būs? Uz tums būs. Kas notiek tumsā parasti ar līdekām? Vispār, kas notiek ar māju, varam parunāt īstenībā. Kad sākām ķert mājā, tad pirmās zivs tika ķerts kaut kādā 3 metru augstumā parasti. 3 metri, 2 metri. Ūdens sāk iesilpt. Tad aizvien tās zivs arī sāk varēja dziļāk un dziļāk noķert. Tā būtu tas sečuks, ja? Jā. Labi, ne? Viņam jau nav nekas. Jā, ir. Kā, kad nav bijis? Nu kā? Dabojā. Dārgs tev tas sečuks bija? Jā, dārgs sirdī dārgs, ļoti daudz zivs iesmē. Nu neko. Sašosim. Ņem paskaļ.